Re! Viss ēters ir te! Latvija pašlaik izraudzīta par Baltkrievijas hibrīdu uzbrukumu pamatmērķi, saka robežsardze. Mēģinājumi nelikumīgi šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu šajās dienās pieauguši vairāk kārt. Pirms nedēļas ikdiena bija vidēji ap 20 šādu mēģinājumu, bet šonedēļ vidēji ap 70. Turklāt pārkāpēji kļūst nevien skaitliski vairāk, bet viņi ir arī arvien labāk aprīkoti un mēģina bojāt uz robežas uzbūvēto žogu. Plašāk stāsti Ķircis Virbulis. Ja pirms nedēļas robežsardzei ikdienu nācās novērst ap 20 nelegālu Latvijas-Baltkrievijas robežu šķērsošanas mēģinājumu, tad pēdējo dienu laikā šie skaitļi vairāk kārt pieauguši. Pirmdien 56, otrdien 83, trešdien 69 mēģinājumi. Sadarbībā ar mūsu partneriem, kas sniedz atbalstu valsts policiju bruņotiem spēkiem, esam šos mēģinājumus novērsuši. Viens robežu pārkāpējs ar būtiskām veselības problēmām humānu apsvērumu dēļ uzņemts un ievietots aizturēto ārzemnieku centrā. Robežsargi novērojuši, ka bēgļi Latvijas robežai tuvojas nevien pieaugošā skaitā, bet arī arvien labāk aprīkoti. Tiek viņi atbilstoši arī aprīkoti ar šķērēm, kas griež metālu. Ar visa viena grupa bija visa garos makšķernieku zābakos, kura gāja gar ezeru. Attiecīgi tie mūsu kaimiņu valsts centieni ir tādi, lai palīdzētu šiem pārkāpējiem nelikumīgi šķērsot Latvijas valsts robežu. Fiksēti arī divi žoga bojāšanas gadījumi, bet arī šajās reizēs pārkāpēju nokļūšana Latvijā netika pieļauta, un žoga bojājumus robežsardze novērsusi saviem spēkiem. Interesanti, ka pie Lietuvas un Polijas robežām šobrīd tendences ir pretējas. Tur situācija pamazām kļūst mierīgāka. Patreiz tieši Latvija ir izraudzīta kā šā brīža pamata mērķu valsts, uz kur izdarīt šo hibrīdu uzbrukumu. Iespējams, ka meklējuši kādu vājāko vietu, nezinu, Eiropas Savienības robeža apsardzības sistēmā, nav viņiem sekmējies ar savu uzbrukumu Polijas Lietuvas virzienā. Patreiz mēģina testēt Latviju, man neizskatās, ka viņiem tas sekmējas un noteikti arī nesekmēsies. Vai šis ir pēdējais mēģinājuma vilnis pirms situācija nomierinās, vai tieši otrādi signāls par plašāku eskalāciju? To robežsardze neņems prognozēt, taču vismaz pagaidām nav ziņu, ka uz Latvijas robežu tiktu virzītas lielas bēgļu masas, kā tas notika pirms Polijas robežas šturmēšanas. Ģirds Zvirbulis, Latvijas.